Labvakar, godājamie skatītāji, prieks jūs redzēt pie TV ekrāniem, un kā katru dienu 5:00 esam tiešraidē raidījumā Presklubs, lai parunātu par to, ko tad apskatījuši mēdī, kas šodien ir tāds bijis zīmīgs, un ne tikai šodien, arī visā nedēļā iepriekš. Ar mani šodien kopā būs uzņēmējs, pavārs Lauris Aleksejevs no 38. līnijas, Eriksona terapijas meistere Anna Lietskalniņa, kā arī jau dejotāji un izbijusi TVC, ja? Daudz citu personību, kā arī For Finance izpildu direktors Toms Jurjevs. Sveiki. Sveiks, Tom. Parunāsim šodien gan par ātriem kredītiem, nebums ir Toms ciemos, parunāsim arī par latviešu tradīcijām krāt naudu un kādu mēs esam te krājēji, kur mēs to naudu liekam. Zeķēs, zem spilvena vai bankās vai vēl kaut kur citur. Arī par tālruņa lietošanu, ejot pa ielu, braucot ar automašīnu, braucot ar velosipēdu un tā tālāk. Būs vien tāda ļoti spilgta reklāma, ko mēs apskatīsimies, ko ir šveiciešu speciālisti izveidojuši. Kā arī vēl parunāsim par tādu lietu kā klonēta gaļa, ko tas nozīmē, vai mēs tādu ēdam, vai mēs tādu neēdam, vai varbūt ēdīsim. Kaut kā tā. Interesanti temats šodien. Pirmais temats, daudz aprunāts, galvenais varonis ir šodien Toms šai visam tematam ir. Par to ir daudz tagad spriests. Milzīgi ažitāžu sacēla tas, ka mums Latvijā zināmākie sportisti, ar ko mēs visi lepojamies, viņi rakstījuši Saeimu šo lūgumu par to, ka nevajadzētu veikt izmaiņas saistībā ar ātro kredītu normatīviem likumdošanu. Kas tieši tika mainīts, izstāstu lietas būtību? Par ko ir tas cepiens šobrīd, Tom? Nu, ja godīgi, es līdz galam neesmu sapratis, par ko ir cepiens sabiedriskajos mēdījos, jo nav noslēpums, ka mēs For Finance jau visens atbalstām Latvijas sporta kultūru, izglītību un labdarību. Un atbalstam lielākos Latvijas sportistus ir Brāļi Dukuri, tas ir Samuēlos Šmēdiņš, tas ir BMX ar Māru Strombergu priekšgalā. Tie ir dažādi citi līmeņa sportisti, arī bērnu, jaunieši, lai viņi varētu sasniegt šos te pasaules līmeņa rezultātus. Ko nozīmē tas izmaiņas? Kas tieši izmainīts? Pagaidām vēl izmaiņas nav nekas, bet izmaiņas iet uz priekšu. Izmaiņas patreiz ir Saeimā 2. lasījumā nobalsotas, nozīmē, ka būs vēl 3. lasījums. Un tās izmaiņas patreiz ir tādas, kas mums praktiski liekas kaut kādā formātā atbalstīt sporta, kultūru, izglītību un jebko sabiedriskai nozīmīgu pēc tam, ja izmaiņas tiks pieņemtas šādā redakcijā. Jo tās izmaiņas ir vienkārši pārāk krasi pēc būtības ierobežo mūsu nozari. Lielākā daļa mazo uzņēmumu vispār pazudīs no nozares. Mēs, lielie uzņēmumi, spēsim pielāgoties, taču mums vairs nebūs tās iespējas atbalstīt sportistus, atbalstīt kultūru, atbalstīt mākslu, izglītību un labdarību. Bet cik es esmu lasījis un pētījis, ir runa par procentu likmēm. Nu, par to ir tā galvenā runa, par tā sāpe, vai ne? Nu, tas jautājums ļoti komplekss. Mēs tad grūti izskaidrot 2 minūšu laikā, kāds ir tas piedāvājums, taču arī par procentu likmēm. Un tā situācija ir tāda, ka patreiz ir paņemts Anglijas piemērs, kā ierobežot mūsu nozarē cenu, kas ir fine. Mums liekas, ok, mēs esam gatavi runāt par kaut kādiem konstruktīviem ierobežojumiem, regulāciju mūsu nozarei, lai mēs varam turpināt darbu, lai valsts ir apmierināta ar regulējumu, ko viņi ir ieviesusi. Taču patreiz valsts ir paņēmusi Anglijas piemēru un grib ierobežot mūs 4 reizes striktāk, piemēram, kā Anglijā. Ja? Nu, viņi vienkārši paņem kaut ko, padala 4 un pasaka, ka būs Latvijā šādi. Bez jebkāda veida analīzes, kā tas ietekmēs nozari, bez jebkāda veida cita, kā teikt, tāda nopietnāka jautājuma izvērtēšanas. Ja? Un tas, kas notiks, ja tiks pieņemt regulācija šādā te konkrētā redakcijā, tad kredīti līdz 30 dienām vispār netiks izsniegti. Tas nozīmē, ka tiem 175 000 cilvēku, kas pagājušajos gados ir izmantojuši šo te ātro kredītu pakalpojumus līdz 30 dienām, viņiem šāda iespēja būs liekta. Nu, kas nav, manuprāt, nepilda to funkciju un nepilda to mērķi, ko sākotnēji valsts vēlējās realizēt ar šīm te regulācijām. Jā, nu ok, pajautāsim citu viedokļus. Ko tu, Laura, un ko tu, Anna, domā par ātriem kredītiem? Esat noteikti kaut ko dzirdējuši. Par to ir daudz rakstīts, par to ir daudz runāts. Jūsu domas. Vajag ierobežojums vai nevajag ierobežojums? No malas. Es varbūt tā diezgan maz zinu par to, maz esmu iedziļinājies, bet man kā darba devējam ir nācies saskarties ar savu it sevišķi jauno darbinieku, teiksim tā, sarežģījumiem, ka viņiem ir šī pagātne tāda visāda, ja? Un līdz ar to, protams, viņus noformējot darbā,
Man ir bijis dažādi, teiksim, lūgumi no dažādām iestādēm, tik un tik tur jāietur un tik un tā. Bet tas ir atkal, ja paskatās kopā to visu, tad viņi paši to ir darījuši, viņi paši to ir ņēmuši, ir bijis piedāvājums, viņi paši ir parakstījušies, viņi paši varbūt nebija izlasījuši to, ne līdz galam iedziļinājušies, ja viņiem tas bija ļoti vajadzīgs. Un kaut kādas sekas ir. Bet, ja kopsumā mēs runājam, tad, protams, tas ir ērts veids, kā dabūt šos, teiksim, es runāju par mazajām summām. Šie nav šobrīd tur 1000 vai tur 100 000 eiro, bet tieši šīs mazās summas, viņi iespējams, kad nebija aprēķinājuši, kā viņi tiks ar to visu galā, un tāpēc viņi tur bija, tāpēc tā tas viss turpinājās. Tas ir mans, teiksim, man tāda pieredze. Bet tas, ka tādām lietām, ka tādas lietas ir ērtas un, teiksim tā, ērtas lietošanā, tas ir skaidrs. Jo pirms tam bija ļoti grūti paņemt kaut kur bankā, teiksim, tādus 100 vai 200 eiro vai cik patēriņa kredītus. Ja? Un tādā ziņā, ka šī sfēra ir attīstījusies ļoti nopietni. Arī es domāju, ka ir diezgan liela konkurence savā starpā. Noteikti konkurence ir, un tas jau ir tas, kas brīvajā tirgus ekonomikā ir nepieciešams. Jā. Un, protams, mēs nesakam, ka šo nozaru nevajag kādā formātā regulēt un sakārtot, jo nozara ir jauna, mēs konstanti strādājam pie tā, lai mēs viņu mainītu, ka mēs kā lielākais tirgus spēlētājs spējam varbūt vairāk viņu ietekmēt kā citi. Mēs mēģinam rādīt pareizu piemēru, labo praksi, kāds notiek citur pasaulē, lai tā nozara konstanti attīstītos. Protams, kad vienmēr, es nesaku, ka mēs esam perfekti, mēs visi esam darījuši lieliski līdz šim, tā nav, bet no kļūdām mācās un no kļūdām aug. Ja? Bet tā problēma ir tāda, ka tas, ko nevajag izdarīt, nevajag pārregulēt kaut ko, kas jau tiek pietiekami regulēts. Ar pārregulāciju mēs nonāksim otrā grāvī, kad legāli uzņēmumi aizdot naudu nevarēs, parādīsies nelegāli uzņēmumi vēl vairāk, kā jau viņi ir. Cilvēks tās aizņemties točkās, kaut kādos SSLV, citās formātos no cilvēkiem, kam vispār nav nekāda veida licences, ja, un tur nāks pēc tam ar beisbolu nojām un to naudu mēģinās došanu atņemt. Ja. Un tas ir tas formāts, kur mēs... Nekontrolēt. Jā, līdzīgi labākais piemērs Amerikā, man liekas, tie bija 20. gadi, aizliedza, bija sausais likums, ja? Parādījās kas? Parādījās mafijas, kas nekontrolēti izdalīja kaut kādu veidu alkoholu, kas nebija ne licencēts, ne skatīts, kā viņš tiek veidots, ja? Un pilnīgs hauss radās Amerikā. Ja? Šeit ir, ja cilvēkiem vajag šos mazos aizdevumus, ja viņam vajag priekš zālēm vai priekš mašīnas salabošanas vai priekš vēl kaut kā, viņam to naudu vajadzēs. Vai viņš paņems no mums, kas ir licencēts, regulēts aizdevums niedzēs, vai no kaut kādiem Jāņiem, Pēteriem un Vaģikiem, kas to naudu izsniegs vienkārši. Kur naudas piedzīšanas rezultāts, metodas nav prognozējami. Tieši tā. Tur nāk tādi divi lauri kopā ņemot. Jā, labi, Anna, tavs domas par šiem Es domāju, ka pirmkārt tas ir koks ar 2 galiem. Tas ir ļoti tāds kārdinošs piedāvājums. Un man interesē, kāpēc valsts ir ķērusies pie tādām revīzijām un izmaiņām. Un vai tu vari atspiest atpakaļ uz to, ko es pirms tam redzēju ekrānā? Jā, droši. Jo es uzskatu, ka tas, ko es redzu par sportistiem, un, protams, tas, kā vispār šis virsraksts ir uzrakstīts, sportisko garu apkaunojošu vēstuli un tā tālāk, tas ir vienkārši žurnālistu tāds uzpūsts burbulis, jo īstenībā ir jautājums par valsti un ātriem kredītiem, un par sportistu atbalstīšanu. Un šīs lietas, manuprāt, nav jājauc. Viņas jāskatās atsevišķi. Kāpēc viņas sajauc kopā ir? Tāpēc, ka vienkārši dukuri tiek atbalstīti, viņi sadzirdēja, viņi uzrakstīja, un visiem vajag kaut kādu šovu, un visi uzrakstīja kaut kādu briesmīgu, atvainojos, bet, manuprāt, diezgan stulbu uzrakstu un ielikt tādu uzrakstu. Tās ir 2 problēmas, par kurām jārisina. Kā valsts atbalsta sportistus, vai mēs vispār viņus varam atbalstīt, un tāda ātrie kredīti. Un pēc tam mēs varam skatīties par šito visu. Bet tagad, kā tas bums ir pacēlies no šī te, tas ir vienkārši smieklīgi. Un ja mēs iedomājamies, ka abi dukuri ir veģetārieši un atrod sponsoru, teiksim, Rezeknes gaļas kombinātu. Es kā piemēru. Nē, es drusciņu, es dziļāk, jā, tā. Lai vēlāk pārspīlē. Tāds salīdzinājums, bet viņiem ir jāstartē, viņiem ir... Tieši tā,
Nē, tas ir skaidrs. Un jūsu kompānijas nav vienīgās, kas atbalsta sportists. Un tas noteikti nebūs tas, kāpēc tagad būs jāatbalsta ātrie kredīti, jo jūs esat tik labi un jūs ļoti daudz uzņēmēji dod naudu. Ja? Un tā nav galvenā problēma. Jautājums ir, kāpēc valsts to dara? Trijos vārdos izskaidrošu, mēs vienkārši tajā brīdī, kad mēs redzējām to pēdējo piedāvājumu regulācijai, mēs sapratām, ka tā situācija var būt tāda, kad mēs vairāk atbalstīt sportu, kultūru, izglītību un labdarību nespēsim. Mēs izsūtījām visiem mūsu sadarbības partneriem. Jūs vienkārši pie tā ķeraties. Esiet godīgi. Tas ir tas, pie kā jums ir izdarīt pieķerties. Mums ir aktīvi līgumi arī šajā gadā, kur mums ir jāpārskata konkrētas naudas summas tiem pašiem dukuriem pārējiem. Un mēs sakam, ka situācija mainīsies, ja pieņem šādas regulācijas, mēs to finansiāli nespēsim vairāk izdarīt. Un jūs varat teikt, ka tas ir vienīgais iemesls, kāpēc jūs vēlaties, lai paliek tā, kā ir? Jo jūs gribat atbalstīt. Nē, bet mēs jau nesakam, ir no otras puses jāskatās. Mēs sakam, ka ja mainīs, ja būs jaunā regulācija, mēs nespēsim atbalstīt. Pēc tam tas, vai viņi iet un mēģina kaut kādā formātā izteikt savus bāžas, tas jau aptu viņiem. Ja? Nu, tas ir viņa jautājums. Mēs tajā formātā nekādā veidā neiejaucamies. Skaidrs tas, ka visi grib nopelnīt. Arī jūs gribat nopelnīt naudu. Nu, protams. Vairāk vai mazāk, protams, te viss ir runa par peļņu. Bet tas ir tāds ļoti skaists moments, kuru pateikt, hei, bet mēs atbalstam. Jā. Bet mani un ne tikai mani, es domāju, ka arī daudz lasītājs mulsina šī situācija, kad ir sajaukts kopā sports, ir politika un ir uzņēmējdarbība. Un izveidojies ir tāds bardaks. Tas ir bardaks, un tas tā pie mums notiek, bet tās lietas ir jāskatās atsevišķi vienkārši. Un tad ir tā doma tīrība un skaidrība. Es gribu pēdēt to, man interesēs tikai personīgi. Varbūt arī kādam skatītājiem interesē. Jūs atbalstat vairāk sportistus nekā valsts to dara? Nosauktie, kas mums ir mašs. Nekā valsts? Jā. Vai lielākam naudas summām? Es nezinu, cik valsts dod, nav ne mazākās sajā. Okay. Bet tas nav noslēpums. Mēs pirms brāļiem Dukuriem šajā gadā mūs atbalstīja 25 000 eiro. Tur bija minēta arī kaut kāda vieglatlēta, viņiem ir pār pa 10 000 eiro. Tā kā tas atbalsts ir visnotaļ ievērojams. Pietiekoši. Vēl par aizliegumiem, kas visā šajā sakarā. Kāda tavuprāt aizliegumi ir vajadzīgi? Šobrīd ir nakts stundas, ir vecums. Kas vēl ir? Kāda ir vajadzīga? Tas smieklīgi, godīgi ir. Nevajag nekāds aizliegums. Redziet, naktas stundu, mēs vienmēr esam to teikuši. Mums naktas stundās varat ierobežot, kā jūs vēlaties. Mēs nekad mūžā neesam izsnieguši kredītus naktas stundās. Mēs For Finance strādājam visilgāko darba laiku. No 7 rītā līdz 24 naktī. Citi uzņēmumi strādā līdz 10 vakarā vai līdz 9 vai līdz pat 6 vakarā. Ja? Naktas stundās fiziski kredīti izsniegt nevar, jo lielākā daļa banku viņiem naktas stundās ir savu sistēmu uzlabošanas darbi. Un tā kā mūsu nauda tiek izsniegta ar bankas pārskaitījumu, tad šos kredītus izsniegt nemaz fiziski nevar. Un mēs to nekad neesam darījuši, neesam vēlējušies darīt un pat nemēģinam darīt. Ja? Tāpēc aizliegums, tas ir tāpatās kā aizliegt kaut ko tādu, kas neeksistē, tas ir pseido aizliegums. Ja? Aizliedziet, ok. Runājot par vecumu, patreiz nav nekāds vecuma ierobežojums, bet mēs paši asociācijas ietvaros esam noteikuši, ka mēs izsniegsim kredītu tikai cilvēkiem, kas ir sasnieguši 20 gadu vecumu. Tie ir cilvēki, kas ir beiguši vidusskolu, kas vai nu jau studē, kaut kur daļai strādā, vai nu jau pilnībā ir uzsākuši pilnvērtīgu darbu dzīvi. Un 2 gadus jau precējušies. Bet tas nozīmē, cilvēks var balsot, viņš var braukt ar mašīnu, viņš var darīt visu, ko. Ja? Un mēs pasakam, ok, bet mēs to 2 gadus vēl kredītus neizsniegsim, jo būsim droši, ja? Lai nebūtu pēc tam atkal kaut kāds negatīvas emocijas, cilvēkiem nebūtu pārdzīvojumi. Tāpēc mēs sakam, sagaidīsim 20 gadus, tad var nākt pie mums un būt mūsu klients. Es domāju, ka vairāk ir cilvēki, vispār kopsumā, es domāju, ka Toms arī to zina un par ko ir sacepusies vispār viss tā, gan tauta, gan viss pārējais, kad tiešām tas sākums bija ļoti ērts un foršs, bet pēc tam, kad cilvēki, aizdod man cēneri, es te varēšu atdot pēc tam 12 vai 15 un tā tālāk. Un vienkārši tie cilvēki tik neapdomīgi paši bija rīkojušies vienalga ar dažādām summām, varbūt ar 10 eiro, varbūt ar 100 un vienkārši iebraukuši beigās auzās. Un pēc tam viņi vienkārši, grib protestēt. Es gribēju, Anna, arī vēl tev pajautāt, Anna, tu esi tāds radošs personība ar filozofisku dabu. Kas tavuprāt vēl ir jāizliedz? Lai cilvēki, kas ir neapdomīgi, kā viņus atsijāt? Jo ir cilvēki nemazums, kas ir nonākuši tādās problēmās. Nav iespējams. Es domāju, ka tos, kurus saproti, dzīve sitīs viss jebkurā gadījumā. Un ja tu uzkāpsi tā grābekļa, tad tā ir tev personīgā pieredze.
Un tas ir, kā vēl? Cits no tā mācās, cits nē. Tur neko nevar izdarīt. Ko tu tur var izdarīt? Testu izpildīt. Atbildes 10 jautājumiem, yes or no? Ne, bet tā mēs šeit TVNet raksts, jā. TVNet jau sens ir bijis ļoti negatīvi noskaņot pret mūsu nozari. Es teiktu, tas nav vairāk, tā jau nav normāla žurnālistika. Jā, bet vienkārši viņi arī bija pirmie, kas uzpūta šo te negatīvo burbuli. Saprotiet, mūsu pakalpojumu izmanto gadā vidēji 175,000 cilvēku. Ja tiek parādīti 5-10 cilvēki, nelaimīgi gadījumi, jautājums, vai te vispār ir īsta vai nē, jā, tur Jānis no Liepājas aizņēmās un tagad nevar atdot. Jā. Šāda informācija tiek palaista masu mēdījos, ir 300 komentāri, pirmie raksti. Pirmkārtām, tas pret to kopējo cilvēku skaitu, tas ir ārkārtīgi niecīgs procents. Tas ir zem 0,001%. Ja? Bet tiek veiksmīgi, tiek uzdzīta šī negatīvā, varbūt nomelnojošā kampaņa, kad beigās mēs tiekam parādīti par lielāko ļaunumu Latvijā. Kas, principā, es piekrītu, kad ir lietas, pie kā mums ir jāstrādā. Un cilvēkiem, protams, mēs arī skatāmies cilvēku maksātspēju, mēs viņu vērtējam, mēs skatāmies datubāzes, lai izsniegtu. Ja mūsu, es sakārtošu vēlreiz, neviens kredītdevējs nepelna no tā, ka viņš izsniedz naudu cilvēkam, kas viņu nevar atdot. Mēs pelnām no tā, ka cilvēks pēc tam atdod šo naudu ar tiem procentiem, ko mēs sākotnēji viņam parādījām, kas būs. Neko papildu neliekot klāt. Ja? Tāpēc mūsu mērķis nav aizdot naudu cilvēkiem, kas viņu nespēs atdot. Mūsu mērķis ir aizdot naudu cilvēkiem, kas spēj šo naudu atdot noteiktajā laikā, noteiktajā termiņā. Baraks Obama teica vienā no savām preses konferencēm, kā tie kredīti ir bagāto kredīti. Jā, redziet, kā es ar to nokomentēt? Es varu ātri nokomentēt. Baraks Obama pareizi teicis, atšķirība ir tāda, ka Latvijā ātrais kredīts uz 30 dienām maksā 10%. Tu paņem 100 eiro, tev jādod 110. Amerikā šī likme vidēji ir 40-50% mēnesī. 5 reizes augstāka nekā Latvijā. Ja? Tad šīs lietas nevar salīdzināt. Principā tas būtu tas pats, kas pateikt, ka Latvijā Volkswagen Golfs maksā 20,000 eiro, Amerikā 100,000 eiro. Ja? Tas nav viens un tas pats. Es piekrītu, ja būtu likme 40-50% Latvijā, es piekrītu, tas ir nesamērīgi daudz. Taču 10% ir lētākā likme, kāda vispār principā pasaulē šādiem kredītiem ir iespējama. Jā. Ja būtu Latvijā 40, mēs varētu uzbūvēt jaunu bobsleittrasu. Tad jūs vienkārši nebūtu. Nē, tieši tā arī nebūtu. Tas ir pārāk dārgs. Tas piepilstams? Nevar salīdzināt. Protams, ka nevar salīdzināt arī Latviju ar Ameriku. Jā. Nedaudz paturpinam naudas tēmu par naudas krāšanu. Ja nevar naudu sakrāt, tad nauda ir jāizņemās, bet ir arī tādi cilvēki, kas māk krāt un to mēģina darīt. Un arī izdodās, kā nu kuram. Cits krāja zeķē, kā es te raidījuma sākumā pieteicu, cits atkal izmanto kaut kādas investīciju fondus, kaut kāda biržas vai vienkārši uzkrājuma bankā. Un tad pētījuma kompānija SKDS ir veikusi tādu pētījumu. Portālā, kas jauns, te ir aprakstīts. Un ir tāda tendence arī, ka pietiekoši daudz cilvēku vēlas naudu krāt, kā saka, zeķē. Un to ir 21% respondenti teikšu, ka viņi varētu uzkrāt mājās skaidrā naudā. Un tevi tas pārsteidz? Tas mans nākamais jautājums ir par šo. Jūsuprāt, 21%, kas labprāt uzkrāja naudu mājās un viņi jūtās komfortabli un droši. Tas ir liels skaitlis vai nav liels skaitlis? Mēs tā paņemam uz Latvijas fonu. Cik teica procenti? 21%. Saka, mājās zeķē? Jā. Labāk nekā bankā? Jā. Es prasu manu personīgo viedokli, tad es noteikti teiktu, ka bankā droši vien drošāk. Ko rāda praksa mums Latvijā? Jā, bet redziet, jāatcerās tas, ka patreiz ir Eiropas regulējums spēkā visā Eiropā par to, ka līdz 100,000 eiro, jebkuri tavi noguldījumi tiek garantēti no valsts puses. Nozīmē, ka ja banka pat aiziet pa burbuli, tad līdz 100,000 eiro jūs savu naudu dabūsiet atpakaļ. Tā kā principā tas ir ārkārtīgi droši. Ja ir 500,000 eiro? Jā, liela zeķa vajag. Sadala risks. Tieši tā, ja ir 500,000 eiro, jāliek 5 bankās. Redziet, ka cilvēks laikam viņš jau zina. Man ir godīgi ir pilnīgs savs. Tu pārsteidz tie 20%? Man vispār nepārsteidz, un ja būtu 50, man ar tas nepārsteidz. Protams, es ar tā pat domāju. Man nepārsteidz, nē. Ir vienkārši atkal šī mūsu mazās valsts, kas ir jauna valsts, šāda pieredze, kad ir cilvēki ātri kaut kur uzlikuši, tad ļoti zemu kaut kur nosēdušies un tā tālāk, un tā ir bijusi mācība, un tāpēc cilvēki vienkārši neriskē. Un te ir liels jautājums, kā tā nauda ir nākusi, ja viņi ir smagi nākusi un strādājot vienalga vai nu pie plīts vai cērtot malku, vienalga, kā to pateikt, tad tu ļoti padomāsi, ko ar to naudu darīt. Un tas ir mans personīgs viedoklis, bet viena reize nopelnīt naudu
pa viņu ir jādzīvo, jātērē, jāpriecājās. Un vienkārši tā ir tava vienreiz nopelnīt naudu. Vienreiz nopelnīt naudu, vairāk naudu neuztaisīs. Bet es zinu, ka es runāju nepareizi pilnīgi. Man tu visi amerikāņi tagad pasaka. Mūsu valsts ir būvēta pilnīgi savādāk, bet tas ir mans viedoklis. Un tu strādā, tāpēc arī mēs strādājam. Mēs katru dienu strādājam un cik sanāk, tik arī drusciņi nopelnam. Tas arī... Jā. Un ja ir ko atlikt, tad ir labi. Var atlikt, var kaut ko iegādāties, var kādam palīdzēt. Mani pārsteidz, ka tas ir tikai 21%, ņemot vērā vispār vēsturi, kāda ir bijusi Latvijā. Situācija. Brīvās Latvijas. Jā, protams. Situācija, kāda ir mums tagad apkārt, ja, tad, protams, ka tā nedrošības platforma ir tik liela, ka pilnīgi saprotams, ka cilvēki vairāk uzticās sev nekā bankām. Bet lūdzu, būsim reāli, kā mums te ir gājis, un kur Eiropa ir par mums iestājusies, un tad, kad tu esi ieguldījis, ko tad tu esi dabūjis atpakaļ un tā tālāk. Es brīnos, ka tie ir 21%. Nopietni. Nē, ir bankā, optimisti pārējie. Bankā tu vari uzglabāt savu naudu, bet banka tev nekad netaisīs baigi daudz naudas no tavas jau esošās naudas. Es domāju, ka tā neticēšana ir tik ļoti liela. Es domāju, ka viņi ir savus kaut kādus draugus aptaujājuši. Tā neticēšana, tavuprāt, ir labi vai slikti? Kas lūdzu? Tavuprāt, tas ir labi vai slikti, ka ir šī neticēšana? Es domāju, ka tā ir realitāte. Vienkārši. Tas nav ne labi, ne slikti. Nebūsim arī kaut kādi romantiķi un nedomāsim, ka... varbūt tās, ka Amerikā varbūt tās cilvēki patiešām vairāk tic savai valdībai un tā tālāk, bet tur jāstāsta vēsturiski, kas ar viņiem ir noticis, vai ne? Tur arī ir daudz kompānijas lidojušas un sēžas to visu, tā kā tur ir cilvēki, kas ir pazaudējuši. Latvijā, es nezinu, ļoti daudz. Tas ir normāls, man liekas, tāds posms, tā kā arī pats teica, cik mēs esam neatkarīgi vai neesam nemaz tik ilgi, un tas tikai valsts sākums, tā kā tas ir normāls posms tāds. Te ir otrs skaitlis. No 18 līdz 74 gadiem 59% savus brīvos finanšu līdzekļus grib ieguldīt peļņu nesošās investīcijās. Var sakot, to naudu kaut kur kustināt. Principā neko nedarīt? Ieguldīt bankā uzkrājumā. Ir tāds mūšanas teiciens, kad nauda pelna naudu. Es ļoti apšaubu šī pētījumu. Kas ir taisījis šo pētījumu? KDS. Pietiekoši respektabla kompānija. Man ir interesanti, kā viņi ir veidojuši jautājumus, ja 59% ir atbildējuši tā, kā viņi ir atbildējuši. Jo es tiešām neticu, ka 59% mūsu iedzīvotāji vecuma grupā tādā sēž un domā par to, ka viņi gribētu investēt naudu. Tiešām neticu. Es domāju, ka viņi gribētu. Tā problēma ir tāda, ka cilvēki noteikti vienmēr grib, kaut vai man ir 100 eiro kontā, es viņus labprāt ieguldītu kaut kur, lai pēc tam dabūtu ārā 110 eiro. Vai nedabūtu? Tur ir tā problēma, jā. Jo, kā tas finanšu nozare ir, jo lielāki procenti, jo lielāks risks. Es domāju, ka tā anketa ir pilnīgi savādāk uzrakstīta. Viņi ir sastādīti tā, bet žurnālisti viņi ir sagriezuši viņu kaut kā tā. Tas ir tas, ko es domāju, to lasot. Es nedomāju, ka tie cipari un procenti atbilst patiesībai. Par naudas krāšanu vēl pēdāšu tev to. Ir nauda jākrāj vai nav nauda jākrāj? Jādzīvojas šodienai vai jāveido kaut kāds spilventiņš un jums pienāk atkal kāda dišķibele? Cerams, ka mazāka, tad lai ir kaut kur apsēsties mīkstāk. Es domāju, ka noteikti ir jāveido kaut kādu veidu uzkrājumu cilvēkiem, jo, manuprāt, ja tas ir iespējams, tad vismaz kaut ko nedaudz atlikt, jo tas tev arī mierīgāks sirds, tad skaties nākotnē, principā. Ja kaut kas mainās, tad tev vismaz kaut kas pašam ir, ja vajag vēl, tad ir, protams, iespējas, kur tu to naudu var saņemt. Aizņemties noteikti. Aizņemties to, jā, bet redz, tā problēma, visi saka, vajag uzkrāt, un pēc tādas finanšu atkal tādas pareizās prakses jābūt maz 6 mēnešu uzkrājumiem, lai tu varētu dzīvot 6 mēnešus, neko nemainot savā dzīvē no tā, ko tu uzkrājies. Bet kam Latvijā ir tādas iespējas to izdarīt? Tur jau tā problēma, ka Latvijā nav tāda iespēja. Tāpēc cilvēki aizņemās arī pie mums nav, tāpēc cilvēki iet uz banku, tāpēc cilvēki izmanto citus līdzekļus. Jo vienkārši cilvēkiem nav tik lielu ienākumu, lai viņi spētu veidot šos uzkrājumus. Lauri, Anna? Es domāju, ka mēs aizskārām vienkārši tēmu, tikai kuriem ir Ultra HD televizori. Šobrīd. Mājās, jo tie, kam ir parastie, tie neredz vienkārši mūsu raidījumu. Bet, es atkal bišķi salīdzināju. Patiesībā, katram vienkārši ir, teiksim tā,
dažādi šie ienākumi un šie tēriņi un patēriņi. Kāds var atļauties šos 10 atlikt, kāds var atļauties 100 atlikt. Un skatoties, kādi katram ir personīgie šie nākotnes mērķi. Ja cilvēks atliek naudu, tad viņš kaut ko grib nākotnē izdarīt. Vai nu viņš grib kaut ko iegādāties, varbūt viņš grib kaut kur aizbraukt, varbūt viņš grib investēt savos bērnos un tā tālāk. Un tas ir tas moments, kad, ja tāds ir jautājums, tad naudu, protams, tu aiznes uz banku, tu viņu noliec un viņi stāv un tu viņu paņem ik pa laikam ņem, cik tev vajag. Ja viņi vēl drusciņ kaut kādu 0,1%. Man tagad tev jāpārtrauc. 0,1% mums jāiziet reklāmas pauzītē. Bet es gribēšu vēl pateikt. 4 minūtes. Mēs noslēgsim šo tēmu pēc reklāmas pauzes, skatītāji. Kā mēs varam noslēgt? Jā, un tad arī parunāsim arī par īsziņu rakstīšanu, iešanu kājām, braukšanu ar automašīnu, un vēl mēs parunāsim par klonētiem dzīvniekiem, par sportu un atpūtu. Tas viss pēc reklāmas pauzes, skatītāji. Palieciet kopā ar mums! Ar atgriešanos tieši ēterā un sveiciens vēlreiz tiem, kas mums pieslēdzās šobrīd. Raidījums Preses klubs jūs TV ekrānos vēl turpmāko pusstundu. Pirmajā daļā mēs runājām par to, kā tad Latvijas iedzīvotāji grib naudu krāt zeķē vai kaut kā savādāk. Un šo tēmu noslēdzām ar jautājumu pēdējo. Ir vai nav jākrāj nauda? Anna, un tev netika vārds dots, bet es tagad dodu tev vārdu. Es uzskatu, ka šis jautājums ir absurds. Tāpēc, ka viņš vispār ir absurds. Ko nozīmē ir vai nav? Nav viena formula, ir vai nav. Vienam ir jākrāj vai nav jākrāj? Nu, pagaidi, pirmkārtām apstāsimies reālo situāciju. Ir cilvēki, kuriem pārpaliek nauda, un ir cilvēki, kuriem viņi vienkārši izbeidzās līdz ar nulli. Ja? Un līdz ar to ir vai nav jākrāj. Tas ir tāds jocīgs jautājums. Nu, ko nozīmē ir? Nu, ir kam ir jākrāj, ir kam ir ko krāt un ir kam nav ko krāt. Līdz ar to jautājums ir, ko tu gribi darīt. Ja tu gribi sūtīt, tā kā tu teici, savu bērnu Šveici mācīties, tad tas nav jautājums, vai ir jākrāj, tas ir jautājums, kā sakrāt. Ja? Tu teici kaut ko par to. Nē, par Šveici. Nē, par Šveici tas ir mana interpretācija, bet par bērnu skolu tu teici. Nē, mēs bijām vienkārši atpūsties. Eiro pret dolāru vajag nokritīt. Jā, bija tāda. Mēs dzīvojām. Tu pateici, kā es krājas naudu? Protams, no 12 gadiem. Šobrīd krāju. Zeķē. Zeķē? Nu, es nezinu, kur tu krāji. Man tie jautāja, kur tu krāji? Vai dzīvo nost? Tu gribi, lai es izstāstu savus finanšu noslēpumus? Es nesaku, cik tu esi sakrājis, vai tu krāji, vai tu nekrāji? Tas ir absurds jautājums. Es jau Tad nekrāji, jā? Es teicu, ka pat, ja mēs atpūstos kopā, diez vai es atbildētu tev šo jautājumu. Nu labi, liekam daudz punktīt. Ejam tālāk. Nākamais temats ir par īsziņu rakstīšanu, braukšanu pie stūres, braukšanu ar divriteni un iešanu ar kājām. Un tad Šveices reklāmas speciālisti izveidojuši tādu diezgan interesantu reklāmu, lai uzrunātu cilvēkus, nerakstīt īsziņas un neiet ar kājām. Nostamies reklāmu, tad turpinām tālāk sarunu. Viņi gan būs angļu valodā, bet tādu rezumē tad savilksim kopā. Bet tu runā latviski pa virs, lai mēs saprotam. Hello. How you doing? Today I'd like to tell you about Jonas. Jonas is 24, he likes hip-hop, R&B, and some electronic music. But his favorite thing is chatting with his friends. Jonas has no magical powers, yet with a bit of assistance, he's about to perform an incredible disappearing act. Here it comes. There you have it. No more Jonas. Pretty amazing, no? If you also want to try this cool trick for yourself, all you need is a phone, a few music tracks, a texting application, but above all, a tiny bit of inattention. All right. Catch you later. Lord have mercy. Nu, redz, var sakot, šis reklāmas stāsts un tā būtība ir, ka ir stāsts par puisi, kuram ļoti patīk sarakstīties ar saviem draugiem, un viņš to dara ikdienā, ejot ar kājām pilsētā, ejot pāri ietvēm. Tas pats attiecināms arī uz autovadītājiem ir. Nu, uz ko iedarbojas šī reklāma, uz ko neiedarbojas šāda veida reklāma? Pirmkārt, manuprāt, tā ir ļoti trāpīga reklāma mūsdienām. Un tajā pašā gudrajā Facebookā tika arī video šērots. Latviski kā ir šērots? Dalīts.
ja, vairots, dalīts, par to, ka meitene brauc un viņam teksto pie stūres, un viņa saskrienās ar otru mašīnu, kurā brauc mamma ar saviem maziem bērniem. Un tur aiziet viss bojā. Un aiziet bojā arī tas cilvēks, kurš netekstoja tajā momentā. Un, manuprāt, tā ir ļoti aktuāla lieta. Es pati esmu par to domājusi. Es pati katru dienu braucu pie stūres. Teksto, jā, man teksto. Zini kā, es, protams, zinu, ka tas nav labi. Es cenšos to nedarīt, bet tad, kad es noskatījos tādu video, tas man lika aizdomāties vēl jau vairāk. Jo arī, teiksim, sastrēguma stundās, teiksim, sēžot, tu pabrauc tur metrus priekš un vēl metrus priekš, arī tad īstenībā tas diezgan bīstam, jo tu vienkārši vari sasist savu vai kādu citu cilvēku mašīnu. Es domāju, ka tā ir ļoti, ļoti laba reklāma. Jā. Tom, tavs domas. Jums arī ļoti tāds aizskarošas reklāmas arī For Financam ir, kur jūs emocionāli stāstat, un jums tā līnija ir laba. Šeit arī būtībā šī emocionāla līnija tiek noķerta ar to, ka, nostrādā psiholoģiski ar tevī šī reklāma. Ne, šī reklāma noteikti nostrādā. Tur vispār pat nav jautājumu, vai viņi nenostrādā. Viņi pasaka visu, visu, kā tas ir. Viņi ar melno humoru. Viņi pasaka, viņi ar melno humoru tādā formā. Tas ir kaut kas jauns. Bet es domāju, ka ja mēs skatāmies no tādas kustības un tekstošanas, ja čatošanas un visu pārējā, tad visnopietnākā problēma tiešām tā, ko tu pieminēji, braukšana mašīnu un čatošana. Jo tajā brīdī tu pirmkārtām sev apdraudi, bet vēl vairāk tu apdraudi tos, kuros tu ieskries, vai kuriem sadursies. Un ņemot vērā to, ka braucot ar mašīnu, viss mainās daudz straujāk nekā ejot ar kājām. Jo ejot ar kājām pa ietvi, tomēr tas salīdzinoši drošāk. Ja? Tad tas, manuprāt, ir pirmais jautājums, ko vajadzētu mēģināt apkarot un tiešām, ko vajadzētu skatīties. Jo, es arī esmu to darījis, kā jau visi. Un ir bijuši gadījumi, kad tu brauc un tu kaut ko raksti. Un tu netrāpi garumzīmē. Netrāpi ar prāts. Es nerakstu bez garumzīmēm. Es nerakstu ar garumzīmēm. Tad tev pārslēdzās latviešu valodu uz angļu, un tur vienkārši nav garumzīme. Un es burta vietā ir es vārds. Nē, bet nopietni ir bijis tā, ka tu teksto brauc un bez maz vai pat kā ieskries kaut kur sadursmes gadījums. Gandrīz vai. Paldies Dievam, es nekur neesmu tādā formātā ieskries, bet tu vienkārši aizdomājies par to. Tā kā, to darīt noteikti nevajag. Ko te brīdī padomāji? Ka to darīt nevajag. Ka tas ir, matu tiesa Padomāju, ka labi, kad nekas nenotika. Te ir tas moments, kad, ja mēs par iešanu tagad runājam, tad, ja tas notiek parkā, pa pļavu ar labu mūziku un interesantu tekstu, ar ko padalīties, tad tas viss ir ok. Bet šeit mēs redzējām, ko mēs redzējām? Intensīvu satiksmi, mēs redzējām ielu, pilsētvidi, un ja vēl viņam ausīs bija mūzika, kas, protams, kad skanēja skaļi, tur vispār neiedziļinoties, varbūt kāda tā mūzika bija. Protams, ka tas viss novērš superīgu uzmanību, jo pārējie ir arī satiksmes dalībnieki, un viņi tiešām nedomā, par ko tu raksti tās īziņas un ar ko tu tur teksto baigi. Tas ir nopietnas tāds, teiksim tā, sākums kaut kam jaunam. Nezinu, vai to grib aizliegt vai kaut kā ierobežot. Šī ir tēma, par ko runā arvien biežāk un biežāk. Arī mēs šeit raidījumā esam runājuši arī konkrēti par īziņu rakstīšanu. Šī ir atbilde uz mūsu modernajiem tālruņiem. Tā tas ir. Viņi ir radīti visam, runājot ar veco Nokiju, tu varēji uzrakstīt īziņu, principā neskatoties. Jā, pašā telefonā, ja tu zināji, kur atrodas pogas, un tur, lai dabūtu garu A, tev ir 2 reizes A, vai 2 reizes jānospiež, vai jāpatur A, ja? Vai kaut kā tur bija. Tagad tev ir bišķi jātrāp kaut kur, un tas novērš to uzmanību. Es domāju, ka īstenībā arī staigājot pa parku, tu nedrīkst klausīties mūziku, jo... Tev jāklausās ir... Tagad riteņbraucēji brauc, jā? Nē, būsim, tā ir. Ja tu brauc... Kur arī klausās mūziku. Jā, un to nedrīkst darīt. Tu esi atbildīgs par sevi un citiem. Ko? Domāt ar galvu, censties. Rakstīt vēstules. Nedrīkst. Arī slēpot nav labi klausoties mūziku. Tev ir jādzird, tavs ausis ir tava drošība. Tāpēc mums viņas ir. Ja tu viņas piepildi ar kaut kādu mūziku, sēd mājās un klausies. Uz ielas tas arī nav prātīgi. Un pēc tam saskrienās, uzbrauc kāds riteņbraucējs. Zini, kas ir interesanti? Paši šoferi, es vienkārši tikai tā aizdomājos, paši šoferi braucot pie stūres, nebūs tie pirmie, kas rakstīs īziņu. Viņi būs sasodīts tie, kas atbildēs uz īziņu. Un
tā ir tā saknes problēma. Jo tu saņem īziņu, tu brauc, atbildēšu, tad man ir jāapstājās kaut kur un viss, tad es atbildēšu, bet es šobrīd nestāšos un sāc atbildēt. Ja? Jo tu nebūsi tas, kas brauks tagad sastrēgumā intensīvā satiksmē, kur jāskatās joslas vispārējais. Dod, ka es uzrakstīšu īziņu. Tā nekad nebūs. Pareizi? Nē, ja mēs tā iedziļinamies. Saknē. Zini kā? Tā ir speciāla aplikācija. Tev neļauj saņemt īziņu. Kad tu brauc? Jūti, ka tu ātri pārvietojies. Bet tu vari braukt trolejbus arī. Tā ir problēma. Arī. Nē, bet tu uzreiz pārdod to ar kaut kādu mazu fīču, ko tu ieliec mašīnā. Kā dzēru mēs to patentējam. Es gribu parunāt par Latviju, tieši pat par autovadītājiem. Kā jūs prātam vidējiem autovadītājiem Latvijā likt saprast to, ka tas ir slikti, to nevajadzētu darīt? Es domāju, ka atbildēt uz īziņu. Kā daudz jau saprot, ka es saprotu māja galvu un klana galvu. Manuprāt, tās CSDD viņiem ir vienmēr bijuši ārkārtīgi efektīvas kampaņas. Par jebkuru tēmu ātrums, motobraucēji pret autovadītājiem, dzeršana pie stūres, vispārējais, viņiem ir vienmēr bijuši ārkārtīgi. Un tiešām tu noskaties to kampaņu un tu aizdomājies. Un viņu kampaņas ir arī pierādīts, ka viņas palīdz. Lielajai problēma samazinās pie jebkuras, pie kā viņi pieķerās. Un es domāju, ka šeit varētu būt nākamā kampaņa, ko viņi taisa. Principā tu pateici tieši visu to pašu, ko es gribēju teikt. Paldies. Es domāju, ka CSDD to melno humoriņu, kas bija redzams šī klipā, izmanto jau vairākus gadus, un tieši tā kā teicu, es domāju, ka tas ir ļoti efektīvi. Un es domāju, ka tagad būs nākamais bloks tieši par to, ka nevajag čatot, braucot pie stūres. Es trāpju apmēram tur, kur tur, ideāli. Nedaudz apakštēm visām šīm čatošanām, braukšanām pie stūres ir par ātrumu ierobežojumiem. Tad, kā mēs zinām, tad mums ir jau pietiekoši daudz jaunas autošosejas, uz kurām vasarā tad bija domāts, ka varētu laist uz 100 km/h atļautais ātrums būtu. Bija jau 100. Un tas būtu kur? Jā. Bet šobrīd es gribu parunāt par Koknes Tīnušu autošosei, ka notikuši vairākas traģiskas avārijas, un tur viņi izdomājuši, ka mēs nepaukstināsim šo atļautu braukšanas ātrumu, paliks 90. Jūsuprāt, tas ir risinājums, uzlikt tur 100, uzlikt 90, un tad būs avārijas mazāk? Starp 90 un 100 tiešām nav lielas starpības, ja tā nopietni. Bet vienmēr ir, tur, kur rakstīts 90, tur ir 105. Tā, reālā dzīvē līdz 107, un tur, kur ir rakstīts 100, tur ir 112, 115, 102. Un tad jau sākās, tur jau ir starpība. Jautājums ir, kurās vietās ir tās avārijas notikušas, vai kaut kādi cilvēki, vai kaut kādi ceļi nāk klāt. Tas ir arī nav jautājums par ātrumu šajā gadījumā. Tas jautājums, kurā vietā notikušas tās. Jo, piemēram, es braucu Rīga-Viļņa, ir tāda, kā viņi saucās oficiāli tā... Via Baltica? Jā, droši vien. Jā. Un tur ir tikko uzbūvēts jauns ceļš. Iedomājies? Viņi viežas. Kurā ir divas joslas. Un zin, kā ir atrisināta problēma, ka no Titurgas un Baložiem katru rītu gāžās jūra cilvēkiem no Katla kalna. No abām pusēm brauc uz galvenā ceļa, no abām pusēm gāžās no rīta cilvēki, kas ir braukt uz darbu, uz galvenā ceļa, kas sastāv no divām joslām, nevis no pusotras, katrā pusē, bet vienkārši no divām. Ir vienkārši uzlikts luksafors. Un stāv pilnīgi visi. Un katru rītu es sēžu un domāju, tā ir šosei, tā ir galvenā šosei, pa kuriem brauc no Lietuvas pie mums, brauc no Polijas, un mēs esam tranzītu valsts. Tas ir viens lielisks atrisinājums. Un katru rītu visi vienkārši sēž un vienkārši sirmo, jo tas sastrēgums, kas tur ir. Iedomājies, kā mēs atrisinām problēmas. Mēs uzliekam vienkārši luksaforu. Tas ir vienkārši prātam neaptveram, ja? Nē, viņi ironizē, es saprotu. Bet, ja tā nopietni, tad ir daudz pievadceļu un šīs papildu sekcijas, kā varētu uzbraukt uz šī ceļa. Un tieši tas pats, tieši tam pašam arī būtu jānotiek nobraucot. Uztais apli vienalga ko, ja? Bet ne jau vienkārši šosē uzliec. Aplis ir, starp citu, viens no ļoti labiem risinājumiem. Sevišķi Skandināvija tagad ir pilna ar apļiem un brauc, es domāju, kā tā, bet ir ļoti ērti. Tev ir jāsamazina pirmkārt ātrums, un tev aplis ir pārredzams, un visi visur vienmēr tiek un izbrauc un iebrauc. Bet aplis jau nav nekāds jauns izdomāts fenomens. Tas ir ļoti veca lieta, un es tiešām brīnos, kāpēc cilvēki to vēl joprojām ja mums neizmanto tik daudz. Tāpēc, ka uzlikt luksaforu ir lētāk. Bet tas ir ļoti smieklīgi. Kā jūs paši esat kā braucēji? Lieliski. Lieliski, jā? Klausies tieši. Kā jums ir tām 90 zīmēm un 100?
Pa Laurijam mēs noskaidrojām. Nē, nav Cik tik viņš traki. laiž? Nu, nav tik traki. Nē, es Nu, neesmu labi. no tiem starp citu beigiem, kas tur min riktīgi, bet... Vai tu esi pietuvies turismu rallija tēmai? Jā, mēs par to parunāsim. Arī Jā, jo tas ir par to braukšanu, Bet tu pastāsti. par ralliju. Turismu rallijā. Jā, Var braukt uz 110 vai nevar braukt 110? turismu Vai- rallijā ir tāds noteikums, ka ir jābrauc pēc Kā to noteikumiem. pārbaudīs? Mums ir policisti. Ir izbraukšanas laiks un ierašanās laiks, jā? Jā, pirmkārtām mēs izreitinām. Pastāst to ralliju. Tā Jā. būtība, tā doma tam pasākumam vispār. Pirmkārtām, es šodien šeit esmu ne tikai kā personības izaugsmes trenere, bet arī kā kompānijas 5 pipari krustmāte. Un 5 pipari nodarbojās ar aktīvu un pozitīvu atpūtu. Un tā ir pozitīvo pasākumu aģentūra. Un mēs 2. gadu jau taisam turismu ralliju, kas notiks 23. maijā. Un Kur jūs brauksiet? Kur mēs brauksim? Tur jau tā lieta, ka turismu rallijā neviens nezin, kur brauks. Mēs zinām, ka mūsu atbalsta Garkalns novads. Aha. Nu, vismaz tad. Tā tad ir tā, ja Pa ir Ventspili interese jūs ne- braukt, pirmkārtām, nē, Pa Ventspili tas jau jūs ir Tagad tā, Papacai braukāsiet. nē. Es jokoju. Lūk, tas ir hipiju stilā. Tas nav vienkārši, ka tu atnāc un brauc ar ģimeni un draugiem kopā, kas arī forši, bet mums ir šogad hipiju tēma. Pagājušajā gadā mums bija tēma Latvijas esmu, Latvijas būšu. Un tā kā visi, kas vēlās, ir laipni aicināti, apmeklējot mājaslapu 5 pipari, apstīties, kas no tur būs un pievienoties. Tā. Tas ir viens forša sestdiena no rīta līdz vakaram ar lieliskām balvām. Un jāatzīst tā, es esmu pasākumu krustmāte un arī 5 piparu krustmāte. Un es turpat nevaru braukt, bet es zinu, kas tur būs. Un tad, kad cilvēki, kas ar to nodarbojās, man atsūta tās balvas un to visu, man ir reāli škrobi, ka es nevaru braukt. Pateikšu godīgi. Kā cits varēs braukt? Nekas? Nu, kāds cits varēs braukt, bet Klausies, es pat arī gribu. Par to turismu ralliju, par to braukšanu. Mums sasaucās ar to mūsu braukšanas tēmu. Nu, visi grib uzvarēt. Tu saki, foršas balvas, tātad, ir jācīnās par uzvaru, jā? Droši vien kaut kādi ir posmi, ir kaut kādi uzdevumi jāpilda, ir kaut kur jābrauc. Nu, kā jūs izkontrolēsiet to ātrumu? Saproti, mūsu gadījumā tas, ka tu esi pirmais, tas nenozīmē, ka tu esi pareizi izpildījis. Tas nozīmē, ka tu neesi uzdevums izpildījis varbūt pareizi. Tas nozīmē, ka tu esi pārkāpis ātrumu. Tāpēc turisma rallijs nav sporta rallijs. Viņš ir savādāks. Tur ir daudz lietas, kas jāņem vērā. Cik jums pagājušajā gadā bija dalībnieki? Ekipāžas, tā varētu teikt. Nu, pagājušajā gadā, teiksim tā, mums bija mūsu tāds mazais loks, kaut kādi 60 cilvēki laikam brauc. 60, 70 kaut kā tā. Kāds plāns šogad ir? Šogad ir, zini kā, tā kā tas pasākums bija tik foršs, un tas arī bija pavasarī, kad ir ļoti skaists laiks, un viss skrēja un pa skaistām vietām. Tad mēs domājām, mēs varam viņu uztaisīt lielāku un plašāku. Un tad mums nāca Garkalns novads palīgā un teica, ka viņi arī to vēlas, lai popularizētu savu novadu. Un tad mēs esam kopā un mēs to darīsim. Jā, nu cik būs, tik būs. Man ir tāds speciāls krekliņš, jā. Skaties. To prāturam jāpievelk ir, jā? Jā, man ir 30 uz muguras. Tas nozīmē, kas tur bija? Nav nekāda konfirmāta. Nu, forši. Tur ir 60. Tas nozīmē, ka es īpaši atbalstīšu 30. komandu. Nu, tu pati atbalstīs 30. Jā. Visi šādi veidi pasākumi, tas ir apsveicami, tas ir forši, un jau vairāk ir kopā ar ģimenēm, un tomēr jābrauc ir prātīgi. Pie tam līdz 16 pa brīvu, pateicoties Garkalns novadam. Nu, labi, pieteikt reklamēt Garkalns novadu, jā? Es varu sēdēt 5 pipari. Nākamais temats absolūti nesasaucās ne ar kādu ralliju, nesasaucās ar vadīšanu pēc stūras vai izziņu rakstīšanu. Tā ir klonēta gaļa. Vispār ir sapratne, ko tas nozīmē? Ko tavuprāt nozīmē klonēt dzīvnieku gaļu? Tu neesi šefpārs? Ar pārtikas tehnologu lietām? Filmās, ka tu paņem vienu cūku, kaut kā noskanē un parādās otra cūka blakus. Es nezinu. Es zinu, ko domāju. Es domāju, ka tas ir tas pats kā 3D printers. Cīņa vadu pasaulē nākotnē. Tā ir atbildes to. Es domāju, tāpēc viņi to dara. Nopietni? Nu, kāds vai lētāk? Tu esi tuvāk šim. Tavuprāt, tā ir problēma, par ko arī raksta TVNets un Eiropā debatē par klonētu maidzīvnieku gaļas laišanu tirgu, kas ir Argentīnā, ASV, tas ir jau pilnīgi ok. Viņi šo produktu patērē jau. Tā Argentīna un ASV gaļa ļoti atšķirās no mūsu gaļas, un es gan nemāku tagad uzreiz tā ļoti un precīzi
pēc ķīmiskās sastāva atbildēt uz šo jautājumu, bet ja tur ir ļoti jāiedziļinās. Viņi ir labi vai slikti? Nu, viņi ir laba, garšīga, pārāk garšīga un tur viss notiek. Bet vai viņa ir pēc ķīmiskās sastāva laba un veselīga mūsu veselībai, to es nezinu. Bet man ir aizdomas, ka viņa šim mīkstumam, lai viņa būtu mīkstāka, kaut ko pieliek, es nezinu. Klausies, nu taču... Tur ir briedināšanas process, tur ir cits stāsts, tur ir speciāls šķirnes, tur ir speciāla barība, tur ir kauķermeņa noturēšana 30 līdz 60 dienām. Tas ir Japānā, Kobe beef, viņi alu dzer un tur masē un neļauj staigāt. Un tā gaļa izskatās pēc tādas patiesībā ļoti gaišas cūgaļas, bet vispār tā ir lielopgaļa. Viņi ir visi cauraugusi ar marmoru treknumu. Bet klonēt, tas tāda apēst dolī, tas ir apmēram no... Tieši tā, mēs zinām visu slaveno apēst dolī. Visās filmās, ko tu skaties avatāri, arī būtu pasauli. Mēs šobrīd jau nepatērējam tādu gaļu, nezinot. Vai tas ir tāds sazvērstības teorija, ko ik pa laikam mēs nekad neko nezinām. Mēs līdz šim vispār... Ko mēs par zinām? Neēdām zirgu, bet izrādās, ka mēs ēdām viņu. Bet tā kā, vai mēs neēdam tādu gaļu, es nezinu. Iespējams, kad ēdam. Nu, tad jau mēs paskatāmies ātri izaudzētie laši un viss pārējais. Nu, viņi jau tādi paši ir. Savvaļā lasim ir jāaug baigi ilgi. Nu, ilgāk nekā audzētavā. Mums, Antaurprāt, mums ir jāuztraucās par tādu gaļu, jā. Es domāju, pēc 50 gadiem būs tiešām pētījums, pēc 50 gadiem pētījums, tas būs kādu laiku. Kas būs ticams un šie rezultāti būs pareizi. Šobrīd, kas notiek, nav vēl statistikas. Sapratu, uztraukties var visu laiku, uztraukties, ka vari ēst, ēdot gumijas konfekts un iedzerot mājās vīnu, un uztraukties, tu vari dzerot kafiju, tā ir tā izvēle, vai tu uztraucies vai nē. Jā, tu visu laiku vari uztraukties, jo tā kā arī Lauris saka, tu nezini, ko tu apēdi īstenībā. Nu, tu neko nezini. Jā, to nevar zināt. Un tas, kad pirmais ir šis vizuālais, kad ir ok, tad tu pasmaržo, arī ir ok, ja, un cepo, viņi vēl ir mīksti, un tad tu pieliec sāli, pipars, un ir ok. Bet beigās, kas notiek pēc gada, pēc 10, pēc 20, patērējot šo produktu, un kas notiek ar šīm cilvēku šūnām, un kā viņas reaģē, mēs nezinām. Nu, Tom, kas tev šajā visā baida? Vienkārši neēd gaļu un viss. Tu tāds provokatīvs jautājums uzdod. Kas tevi baida? Pirmkārt, vai tevi baida dolija? Es pēdējā laikā, man bija tāds ļoti cilvēks, ko es pavadīju ļoti daudz laiku kopā, un viņi man ieteica ekoproduktus. Un pēdējā laikā es cenšos izvēlēties visu, kas ir ar eko, un tiešām nevis vienkārši uzzīmēts eko, bet tiešām ir pēc eko pareiziem standartiem audzēts un gatavots. Ir garšīgāk, ir veselīgāk, tu pats jūties labāk. Bet, protams, tā problēma, ka viņi ir dārgāk kā parastie produkti. Jā, bet ķīmiskais sastāvs vienāds, lai tu zinātu, un visi sulfāti tieši tādi paši. Bet, tas salīdzina pastēti, pieņemsim, tu var nopirkt rāmkalnu pastēti, kur tiešām ir normāla gaļa, bet nopirkt to pastēti, ko tirgo tur par, nezinu, 5 eiro kilogramā, kas ir vienkārši... Bet tā ir Latvijas tāda liela prioritāte salīdzinājumā, teiksim, ar kādām citām Eiropas valstīm. Mums ir tās lauksaimniecības apkārt, un mēs varam atbalstīt viņus un arī paši sev iegūt labu. Mums viņas ir vieglāk pieejams. Jā, tieši tā. Nav šie attālumi tik lieli. Kalnciem kvartāli tīkļus sestdienās. Tur ir reklamēji, nav nekur rakstīts Kalnciem. Mēs nepārvākšos par tādu televeikals katalogā. Mēs tā reklamējam. Visu, ko var noreklamēt. Bet tik labs, tur visu nopirkt, ko vajag. Jā, protams. Foršas lietas vajag reklamēt. Kur jāpērk ir gaļa, Laura? Laba gaļa. 36. Vispār nav reklāma arī. Kur vienkārši cilvēks skatās redzējumu, kur viņš var aiziet un... Es domāju, ir jāatrod katram savs uzticams pārdevējs vienalga, kur tas būtu, vai nu sava rajona veikalā, vai nu tirgu, vai vienalga. Un vienkārši viņam jāuzticās, un atkal tam cilvēkam ir jābūt godīgam pret klientu. Jo, ja gaļa atšķirās, tad tas ir tikai normāli, ka vienreiz bija tāda un šoreiz tāda, tāpēc, ka tas ir tāds normāls faktors. Nu tā tas ir. Ja gaļa visu laiku ir vienāda, tad tur kaut kas nav tā līdz galam. Es tā domāju. Bet par to gaļu, viņu baigi nevajag aizrauties. Vajag ēst, bet drusciņi. Bet ja mēs salīdzinām tagad kūpinātu karbonādi,
rūpniecisko ar svaigu karbonādu, ja, kūpinātā ir lētāka nekā svaiga. Un tāpēc, kad viņai iekšā ir tur ļoti daudz ūdens, un tā tas ir. Un tas ir plašs patēriņa preci, bet no tādas vajadzētu izvairīties. Āna, pastāv par saviem paradumiem. Kur tu izvēlies gaļu? Kāds ir tavs noslēpums? Vai tu gaļu neēdi? Es ēdu drusciņu. Es vairāk drusciņu, jā. Es vairāk ēdu zivis un dārzeņus īstenībā. Uz gaļu, godīgi sakot, es skatos tādu nedaudz šķībi. Rīgā. Es domāju, vajag aizbraukt un viņu nomakšķerēt kaut kādā foreļa audzētavā. Tas ir ļoti aizraujoši. Iemet un izvelc uzreiz ārā. Nav ilgi jāgaida. Bet īstenībā ir tā, ka, protams, tajā steigā ikdienas nākās apēst kaut kādas visādas, tur nezinu, vistas, uz kurām es arī skatos ar aizdomām, jo es neticu, ka viņa ir ļoti laba. Es domāju, ka vajag pievērsties tā kā tavam piemēram un vairāk, kā to sauc, ekoprodukcija iegādāties. Es zinu, kad ir trušu audzētāji, kur piedāvā lielisku. Ekotrušas. Jā, tieši tā. Un ļoti garšīgi gaļa. Jā. Olas, pabeigšu. Olas ir salīdzina eko, īstās lauku olas, kur tantes ir savākušas ar rokām no kūtas pret rūpnīcu ražotām. Tā atšķirība ir vienkārši... Jā, milzīgi. Visvairāk viņas atšķirās, pirmkārt, vārot, tas ir viens un dzeltenumā. Jā, dzeltenumā. Otrkārt, lielākā atšķirība ir biskvīts, kā viņas putojās. Tas ir divas dažādas lietas. Jūs zināt, kas ir vēl? Ir labi parunāt ar kādu piensaimnieku, kaut kādu tantiņu, kas gotiņu tur, un kad viņi izstāsta to piena situāciju, kāda mums Latvijā zina, tās ir sažmiedzās. Mēs esam par to ārprāts vienkārši. Es jums saku liels paldies, ka atradāt laiku. Mēs neiesim atnākt ciemos. Mēs pēc tam papļāpāsim, parunāsimies. Paldies, skatītāji. Tas šodienai bija viss. Parunājam par daudzām tēmām. Neparunājam vēl par sabiedrisko kārtību, sabiedriskos pasākumos un kas noticis Vērmanas dārzā. Čau, tā!